Nu, tas ir zelta rudens atsevišķi ņemtā ķēguma iela. Un tas ir tas, kas man nepārāk patīk, jo te ir ko ņemties, būs ko ņemties, tas tikai sākums. Arī Ozolā risinās dabiski procesi, bet tur lapas it kā nobirs vēlāk. A šeit, kā redzam, viss gatavojas. Tūliņ jau viss notiks. Un būs man jāķerās pie grābekļa. Lūkā. Oj, kā negribas. Ar kastani arī. Kā redzams, viss notiek tur, bet avumā vērs. Tur vēl nekas. A šeit jau ir tā kā dzeltenāks viss. Nē, nav jau vēl tāds. Iespējams, ka Rīgā vispār nevar būt, jo pļauv nav īpaši daudz, un tāpēc viņš arī nevar būt tāds īsts zelta rudens. Nu, tas tā. Nu, labi, nu pietiks.